طب ده شو ده بارو ناسيم بار كرنكي بافيسم ساكلي ليبلسي نداود زيلاكي بافيسم زيليه كو ار كو ون كا تيرت ون تا ناو تيكاي ويلت Runāsim par aktīvo spinningošanu un aktīvo zivju meklēšanu. Vasara, turpinām tēmu par plēsēju ķeršanu karstā laikā. Un viena no lietām, kam noteikti vajadzētu pieskarties un ko vajadzētu apskatīt vairāk, ir krenki. Mēs esam pieraduši velcēt ar visādiem šitādiem te briesmoņiem. Bet pēc būtības ar viņiem ļoti veiksmīgi var arī spinningot. Oriģināli viņi ir tam arī paredzēti, tas ir spinningošanai, nevis velcēšanai. Par tēmu krenki vasarā, ko vispār un kur to darīt, tad katram krenkam ir konkrēts darba dziļums. Atkarībā no jūsu inventāra, krenka iegrimi var mainīties, un viņi var nesakrist ar to, kas rakstīts virsū uz paciņas. Kā piemēram, vairāk Japāņa ražotāji raksta virsū, kad šim krenkam darba dziļums ir 4,2 līdz 5,2 metri ar 16 LB fluorkarbonu. Fluorkarbons būs smagāks par pīto auklu, līdz ar to māneklis ies dziļāk. Reālā dabā viņš tik dziļi neies. Tāpat, kad daudz, kas ir atkarīgs no tā vai vietā, kur jūs spinningojat, ir straume vai nav straume, tāpat tās vadīšanas ātruma un vadīšanas tehnikā tāda. Mums ir arī nedaudz materiāls safilmējis no pagājušajiem gadiem, kā mēs ļoti veiksmīgi krenkojām Somijā rudenī. Kad līdaka bija ārā no zālēm, bija tieši tas moments, kad zāle sāka pūt, un līdaka bija ārā no zālēm, un viņa bija dziļumos, uz dziļajām kantēm. Un mums tur ļoti labi viss sanāca un viss strādāja. Bet tā tehnika ir arī pietiekama aktuāla vasarā, tad, kad ir karsts, un kad seklūdenī ūdens temperatūra ir ļoti augsta, plēsēs arī mēdz novirzīties uz dziļākām vietām, vai stāvēt uz tās vietas, kur siltais ūdens satiekās ar augsto ūdeni, bedrēs. To eholotā var ļoti bieži tā izteikt redzēt, kad ir strīpa pusūdnī, kurā stāv zivs. Un tad, piemeklējot mānekli šim te dziļumam, var ļoti veiksmīgi ķert līdakas. Arī zandarta gadās nav nekāds retums asari tieši ar krenkiem. Tāpat tās ir krenki, kas ir domāti tieši seklūdnim, tiem, kas vairāk braukā tur par babītēm, engurēm, kaņieriem un tā tālāk par seklajiem ezeriem un ķer zivis tur. Tur arī krenkam ir ar savu skaļo grabuli, ar savu plašo profilu, ir vairākas priešrocības pret vičojamām mailēm. Tad par pašu vadīšanas tehniku. Es personīgi krenkus vadu ar kāta palīdzību. Tad pēc mānekļa iekrišanas ūdenī es veicu tur 4, 5, 6 spuls apgriezienas, lai māneklis uzņemtu savu darba dziļumu, un to dziļumu, kurā es gribu makšķerēt, un tālāk krenku vadu ar līganu spinningu kustību pavēlkot savāc lieko augu. Pavēlk savāc lieko augu. Tādā veidā māneklis iet konkrētā dziļumā, pagāja, apstājās. Ja viņš ir uzpeldošs, viņš lēnām celsies augšu. Akal pagāja, apstājās, un tādā veidā mēs ejam. Tas ir par to, ka ja mēs ķeram pelāģisko jeb zivu, kas atrodas pusūdenī. Ja mēs strādājam pa kanti un pa kanti uz leju vai apstrādājam kaut kādus pampakus, kaut kādu reliefu, tad mēs varam izmantot arī krenkus ļoti efektīvi reversijā džigā. Nu, tāds nosaukums, nezinu, es izdomāju. Tā doma ir tāda, kad jūs ievelkat mānekli, līdz viņš atstās pret grunti, ļaujot viņam pēc savas peldamības uzpeldēt, akal veicat kustī, viņš akal atstās pret grunti. Jūs sajūtāt, kā tā, ka viņš atstās par grunti, akal taisam pauzi, viņš akal pacēlās augšā un tādā veidā klauvējam par grunti. Tad brīdī, ka māneklis uzsit par grunti, viņš pacēlās kaut kādu duļķi, tāpat tās ir kaut kāda papildus skaņa, un tas lēnais parastās cops ir tieši brīdī, ka viņš lēnām ceļās augšā. Tas ir ļoti pasīvais zivī. Tā krenkošana ir raksturīga, šādā tehnikā ir ļoti pasīvais zivī. Un bieži viņš ar savu vibrāciju strādā labāk nekā ierastais džigs. Ja mēs tieši par līdaku runājam, tad es visticamākais līdaku izvēlētos ķert šādu, nevis džigot. Viņš lielāko tiesi strādā labāk. Jo tā graboņa, agresīvā spēle, daudz plašāks profils, daudz aktīvāk kustība, viņš daudz labāk pievērš plēsēju uzmanību. Tad konkrētāk par modeļiem un ko ar viņiem kur darīt. Es iešu par ražotājiem.
man tāds topiņš no tiem laikiem, es aktīvi krenkoju Lielupē, ir Duo. Duo ir forši ar savu darbu dziļu. Viņam ir patiešām dziļi. Krenki ir grūti atrast krenkus, kuri iet tik dziļi. Tīpaši šī ir tā dziļākā versija, un šī ir nedaudz seklāka versija. Tad šim darba dziļums reāli būs ar kaut kādiem 6,5 metriem, 5,5 metri, un šim būs dziļums ar kaut kādiem 3 metriem apmēram. Tātiecīgi šitāds komplektiņš nosēdz pa lielam visu dziļumus, kuros mēdz uzturēties plēsēs. Nu, konkrēt tajās vietās, kur es makšķiru, šis bija tāds go-to, viens no modeļiem, kurš strādāja patstāvīgi labi. Es aizmirsu pateikt, ka kam jāpievērš uzmanību, tas vienmēr ir pavadiņas. Un mūsu cilvēki paņem labus voblerus un iekonomē uz sliktām pavadām. Nepataupiet naudu uz kvalitīvām titāna pavadām, pievērsiet uzmanības, lai viņas ir sasietas, nevis sakniedētas, tā kā saspiestas ar trubiņām. Tās pavadas, kas ir saspiestas ar trubiņām, viņas mēdz lūst, viņas mēdz attaisīties vaļā. Es personīgi uzticos tikai vienīgi sietām. Sietām pavadām. Tas ir, manuprāt, daudz labāk. Ja jūs vēl esat gatavs pats siet, tad jūs nopērkat vienkārši titānu materiālu. 9 metrus tur pietiek ilgam laikam, atbilstoši diametru. Krenkiem es parasti izmantoju kaut kāds 18-16 LB titānu. Paši sasien, cik garus viņus vajag. Pilnīgi pietiek kaut kādiem centimetriem 20. Uzliekat labu kvalitīvu japāņu furnitūru un strādājiet. Tas ir viss drošākais variants. Ja nē, meklējiet vietas, kur cilvēks sien paši. Veikala Ehalots LV Aigars sien pats pavads. Ļoti kvalitīvs no labu materiālu ar labu furnitūru. Tas par pavadām. To apskatījām. Tālāk tēma, ko es personīgi priekš sevīm atklāju salīdzinoši nesen, tie ir Tiemco krenki. Tas Tiemco krenki families ir diezgan liels, viņam ir vēl modeļi, bet šis ir tas, kas, manuprāt, ir piemērotākais Latvijai. Un attiecīgi izskriesim cauri pa dziļumiem, kur un kā viņi strādā. Dekiči krenks ir, šī ir seklā versija viņam. Viņš ir ļoti skaļš, jūs dzirdat, jūs kad dzirdat. Ļoti smalka graboņa. Viņam darba dziļums būs ap 20-30 cm. Un ja būs vajadzība viņu palaist vēl seklāk, tad pats ņem kādu gaisā. Strādājam, viņš zīmēs uz ūdens, es savīm atstāstot smuku vilnīti. Tas ir tas, ko daudzi mūsu seklūdens spinningotāji meklē vietās, kad es augu, seklojas ezeros augu, ļoti liels tas zāļu paklājs. Tad šitas te ir tāds, kurš viņu to līdaku var izsalt no tām zālēm ārā. Tāpat tās viņi var lietot arī pavasaros, ir diezgan efektīvi tajā pašā burtniekā un visu kaut kur ir izteikti jāspiningo pa zālēm, pa lēpu laukiem, kad tās lēpes sāk celties augšā, tad tā grūti, lai mēst gumiju uz offset, bet tad ir daudz tukšās sops. Šeit tomēr ir 2-3 žuburi un tas krenks ar savu ķermeni pastumstās zāles malā un atbrīvo savu taciņu, pa kuriem. Critter Tackle Daikichi krenks MRs, viņam darba dziļums ir uz 1,5 metru. Šitā konkrētā krāsa mums ir ļoti veiksmīga bijusi gan Skandināvijā, gan šeit Latvijā. Gan uz līdaku, gan arī uz smuka izmēra asarnu. Ar smuka, es domāju, 30 cm plus. Šitas brīnumiņš viņš baigi forši ķēra. Viņš ļoti labi lido. Prieš tā, ka viņš ir salīdzinoši kompakts un viegls, viņi var diezgan tālu aizmest. Un viņš ļoti, ļoti, ļoti forši ķēra līdaku. Mēs pavasarī arī galīgi uz Twitch neķeras, man šitāds džokerīts vienmēr ir kastē, ar ko es varu pamainīt un uzmest par tām pašām jaunajām zālēm pastrādē. Un tagad sākās visi Fat Pepper. Šis ir Fat Pepper Junior, tas ir mazākā versija, es viņu izmantoju asaru ķeršanai. Viņam darba dziļums ir 1,5–2 metri. Nu, tas ir tas ideālais dziļums Latvijā, kur beidzās lēpi malu un aiziet, nu, lielajos ūdiņos, beidzās lēpes un aiziet jau kants kaut kāda, kaut kāds brīvais. Tad tas 1,5–2 metri tas dziļums, kur tas asars bieži tusējās, kur viņš tur uzturās, viņu var ļoti labi pierunāt. Bez tam ar krenku meklēt zivis ir ātrāk nekā tu darīt ar mikroģīgu. Es piekritīšu daudz, man tagad pie kompi saka, nē, ar mikroģīgu var noķert vairāk. Iespējams, bet ātruma ziņā, ja jums tas ir jāizdara ātri, tas ir sacensības, jums vienkārši nevarat nolokalizēt zivi, tad ar krenku dabūt sopas būs daudz, daudz vienkāršāk, daudz, daudz ātrāk. Un tad, ja jūs gribēsiet pēc tam pārslēgties, jūs varēsiet pārslēgties gumiju un kasīt ārā to, kas tur ir, nu, to neaktīvo zivi, kas tur ir palikusi. Tas nākamais ir Fat Pepper 3. Šis ir ļoti interesants māneklis, viņam darba dziļums ir ap 3 metriem.
Tā arī ir, kā viņi raksta virsū, es viņu testēju ar pīto auklu. Skatījāmies, 2832 ir tas dziļums, kurā viņi var komfortabli novadīt. Priekš Latvijas šis ir tas dziļums, kur, teiksim, 6 metros ir vērts ar viņu strādāt. Vietā, kur ir 6 metru dziļums vasarā, karsta diena, ejam ar to krenku pa 3 metriem, līdaka pacelsies tos 3 metrus, ja viņi gribēs ēst. Viņš ir pietiekami grabošs, pietiekami agresīvs savā spēlē uz retriju vienkārši. Un ar šito te var celt augšā līdaku, vai kur ir pacēlusies jau no grūnas. Mēs šogad noteikti pievērsīsimies arī krenkingam uz zandartu. Tā ir tēma, kuru es neesmu pētījis dziļāk. Es pamatā viņus esmu izmantojis tieši šī spinningošanai uz līdaku. Fat peppers klasiskais. Šim darba dziļums ir ar 5,5 metriem. Šis ir tas modelis, ar ko es ļoti veiksmīgi veicu to spēli, ko es teicu, to reversoju džigu, to klauvēšanu pa grunti. Teiksim, ejot attiecīgi arī pa to 5-4 metru dziļumu, ar viņu ļoti veiksmīgi to var izpildīt. Somijā mēs ar šito ķeram, tur noteikti ir video, kā mums tur veicās ar viņu. Un fat pepper magnums ar iegrim 7 metri. Mums kaut kā izrādījies visķerošākais krenks un konkrēti arī šīta krāsa. Es viņu parādīšu bišķi to. Kas ir tāda? Teikt, izteikt dzidrā ūdens krāsa spogulīts ar UV akcentiņš, šitas punktiņš ir UV, jo viņš bišķi atspīdēs. Un attiecīgi mēs viņu varam gan klauvēt pa grunti, gan vienkārši vadīt ar ietīšanu. Viņam, kas ir interesanti tiem, ko viņam vajag salīdzinoši mazu ātrumu arī, lai viņš sāktu spēlēt. Nu, tas ir visiem fat pepperiem. Viņam vajag salīdzinoši mazu ātrumu, lai viņi sāktu vibrēt. Nu, atšķirībā no citiem modeļiem, kas mums stāv uz galvas, viņi būs lēnāki. Līdz ar to var paņemt arī kaut kā dot vairāk laiku, tai zivi izšķirties par uzbrukumu un izšķirties, ka viņi to grib apēst. Tālāk virzumies, man ir viens džakālīts, tas ir Cherry Zero Footers 48. Es nolēmu, ka es šodien nerunāšu par tiem krenkiem, ko mēs pamatā izmantojam sapalu spinningošanā. Jo par sapalēm, es domāju, ka tur mēs uztaisīsim atsevišķu epizodu ar Rūģi, viņš varēs pastāstīt vairāk. Viņš ir ķērs vairāk, man tas tā nav. Bet šo konkrēto es esmu izmantojis tādī pašā engurē, kas man no seklēm ezeriem patīk vislabāk. Es viņu esmu izmantojis ķerot asaru. Vietā, kur asaru sāk taisīt kaklu, jums vajag mānekli, ko jūs varat novadīt virs zāļu paklāju. Tad šis ir ļoti, ļoti efektīvs, viņš ir tiešām sekls, viņu var gandrīz pa ūdens virsu novadīt, un tā kā asars taisa katlu, viņš ļoti labi viņu ķera. Es zinu, ka uz viņiem ķera visi apals, es zinu, ka uz viņiem ir kaut kāds arī mežavīmes un tā tālāk, bet nu, manā arsenālā viņš ir kā asaru krenks seklumiem meklēšanai, gadās pa kādam bonus rudulim uz viņa, bet viņš ir tiešām efektīvs. Nu, tas pielietojums viņam ir daudz plašāks kā tikai sapals un tikai ups. Tad mēs esam nonākuši līdz B-switcheriem. Tas ir zibaits. B-switchers seklais. Viņš ir ar ļoti, ļoti mazu iegrimi arī paredzēts būtībai spinningošanai seklajos ezeros. Ja jūs gribat aizbraukt uz pāris stundām siltā vasaras rītā uz seklo ezeru paķert neobligāti trofeju izmēru zivis, bet vienkārši gūt baudu no procesa, šis ir viens no tas modelīts, ko ieliekot kastē, jūs diezgan droši zinat, ka jūs noģirsiet. Vai tas būs asars, vai tā būs līdaciņa, vai tas būs kaut kāds agresīvais rudulis, vai vēl kaut kas. Viņš strādā ļoti, ļoti labi. Viņi ir vienkārši vadīti šiem abiem diviem, gan, ko es uzreiz gribu pieminēt, nepārspīlēt ar pavadas resnumu un pavadas svaru. Smaga pavada viņu vienkārši nogalinās, viņš pārstās spēlēt. Viņš nemīl. Lielu svaru priekšā. Tāpēc plānas pavads 12 LB vai plānāku titānu. Nevajag arī ar garumu kaut ko 20-25 cm seklējos ūdeņos līdeks. Bieži šauj garām mānekļiem trāpa auklā. Pavads varbūt bišķi garāk, bet noteikti plānāk nekā šiem te dziļajiem krenkiem. Viņi piedos daudz vairāk pavadas svaru. Un tad ir vēl viens B-switcherīts. Šis konkrētais mums bija ar iegrimu uz 2 metriem. Arī vēl viens māneklis, uz ko apstrādāt zāļu malas lielajos ūdeņos. Nedaudz ātrāks kā Tiemko.
ar bišķi citu skaņu, tiem kaut būtu daudz dobjāk skaņu, šeit ir daudz smalkāk skaņu, tas dēļ tām bumbiņām, kas ir iekšā, bet viņiem ir MagDrive tālmetenes sistēma. Kas atkal, ja jūs meklējat zivis, nu, pieņemsim, virs lieliem sēkļiem, un jūs vienkārši laižaties ar laivi, jums tas metena attālums ir svarīgi. Jūs vienkārši pārbaudat lielāku ūdens akvatoriju īsākā laikā. Tā kā, nu, ar mazāk pārmetieniem. Jo ilgāk mārneklis būs ūdnī, jo lielāka iespēja, ka uz viņu pieķersies zivis. Un tad, manuprāt, Latvijas krenku klasika. Megabass DeepX 100 un Megabass DeepX 300. Ir vēl pa vidu šeit modelīts Megabass DeepX 200. Man vairāk patīk tieši šie divi, jo simtais ies uz kaut kā 2,5-3 metri. Tas ir tas, kur viņi var komfortabli novadīt. Un tur ir tā iespēja taisīt to jocīgo spēli ar atsešanu par grunta arī gar zāļu malu. Ja, nu, ja grunts to ļauj. Tur pretī Megabass DeepX 300 jau ies uz 5,2 metriem, apmēram 5,5 metriem. Līdz ar to jau klasiski sakal krenks, ar ko strādāt, tenī saucamajā vietā, kur satiekās siltais un augstais ūdens, iet pāri no turienes, no tās te jozlis, ja jūs uzķersiet to mānekli un to pareizo darbu dziļumu un to spēli, tur leks ārā visi plēsēji. Līdakas, zandarte, asari, tur visādi bonus vēl var gadīties. Tā kā, nu, šis. Tas ir īsumā par krenkiem, īsumā par kātiem, ar kuriem ir visērtāk lietot krenkus. Ja jūs esat skatījušies tos basu sacensības, tad jūs redzat, ka tur džekiem laivā ir milzīga bunta ar kātiem vienmēr. Un tas ir tikai tāpēc, ka katrs māneklis vislabāk strādā ar konkrētas akcijas spinīm. Priekš tā, lai pamēģinātu krenkingu, es ieteiktu izvēlēties kātu garumu apmēram 8 pēdas, kas ir 2,43 cm. Tas ir tas garums, kurš ļauj pietiekam tālu aizmest viņu, un bez tam tas ir tāds optimāls garums, kur ēri darboties no laivām. Un tad pašā laikā jums nāk pietiekam spēcīgs piecirtenis, jo ar garā kāta, tātiecīgi īsāk rokas kustība pie roka, tur nozīmē lielāku kustību spīcē. Tad jūs labāk sēsiet zivi, tā kā māneklis atradīsies dziļumā, auklē iespējams būs būra, iespējams strauma, vēl kaut kas, 2,40 ir optimāli uz piecirtienu un uz metienu attālumu. Par kāta akciju es ieteiktu izvēlēties tātad moderēt fast akciju. Ja jūs mētāsiet krenkus ar pārāk cietu kātu, kāta cietība sitīs nost krenkam spēli, viņi neļaus viņam izspēlēt pilnībā. Vajag salīdzinošu mīkstu kātu, bet viņš arī nedrīkst būt galīgi mīksts, jo tad jums atkal zaudēsiet uz piecešanu. Ļoti labs piemērs no šiem ir Airos Marmorea. Viņš, manuprāt, ir perfekts kāds priekš dziļajiem un vidēji dziļajiem krenkiem. Es pats esmu krenkojis arī ar Airu Stargate. Airu Stargate. Arī viss ir ok. Bišķi pāsu ir krenki, kuriem viņš dar, ir krenki, kuriem viņš jau ir pat trāku, teiksim, trešajam viņš jau ir pat trāku. Tests optimālais, ko vajadzētu izvēlēties, būtu līdz vienai uncei, jeb līdz 28 gramiem, nu plus mīnus, tur 30-25 gramu, atkarībā no tā, cik liels krenks jūs plānojat mēs, jo, teiksim, nevajadzētu aizmirst, ka šie krenki ir salīdzinoši smagi, nu, piemēram, šim svars ir 35 gramiem. Tā kā augšējiem testam šeit vajadzētu būt vismaz 40 un moderēt fāstu. Tas ir īsumā par kātiem. Ir interesanta tēma arī par vidējās MR, vidējās iegrimas krenkiem uz nakti zandartu. Nu, to mēs šogad esam nolēmuši pārbaudīt bišķīt. Ja jums ir kādi jautājumi, jautājiet komentāros, nāciet uz veikalu Eholots.lv, krastīla 99A. Palīdzēsim ar padomu, palīdzēsim izvēlēties pareizos mānekļus. Tieši jūsu ūdenskrātuvē, krāsojums, spinningus, auglus un visu pārējiem. Tiekamies līdz nākamajai reizei. Ta-da.